Piešķirot vairākus miljonus eiro, valdība šodien uzdeva paātrināt infrastruktūras izbūvi uz Latvijas un Baltkrievijas robežas. Iekšlietu ministrs norāda, ka visi birokrātiskie šķēršļi ir noņemti un šī gada beigās žogam jābūt gatavam. Turpina Zanda Ozola-Balode. Darbu grafiks visiem ir skaidrs, tāpat ir pieejams finansējums gan pašam žogam, gan video novērošanai. Tātad vairs nav nekādu traucējošu faktoru. Tāpēc valdības lēmumu šodien norādīja iekšlietu ministrs. Žogs būs šogad, izņemot dažas tās grūti pieejamās vietas, kas būs nākošajā gadā droši vien jāpabeidz, kas tiks pabeigts nākošajā gadā. Šobrīd visi šķēršļi ir noņemti attiecībā uz žogu būvniecību. Jautājums ir būvnieku kapacitātei, cik daudz apakšu uzņēmējs, cik daudz brigādes var piesaistīt. Tātad es domāju, ka arī armijas palīdzība tur ir iespējama, lai pātrinātu to visu. Pabeigt darbus solītajā laikā apņēmusies arī valsts akciju sabiedrība Valsts nekustamie īpašumi, kuri pieņēmuši mobilizācijas plānu. No plašākiem komentāriem viņi šodien atturējās. Tas, ko valdība vēl šobrīd atlika 2 nedēļu laikā, tas ir pātrinātais grafiks video novērošanas uzstādīšanai īpaši uz Baltkrievijas, jo visus valdības locekļus tie tempi, kādus piedāvā radio televīzijas centrs, likās pārāk gari. Valdība uzdevusi Latvijas radio un televīzijas centram, jeb saīsināti LVRTC, atrast visus traucējošos faktorus, ko valdība sola noņemt. Darbu termiņš, ko piedāvājas LVRTC, ir 30 mēneši, jeb 2,5 gadi, jo runa nav tikai par video novērošanu, bet ievērojami sarežģītāku infrastruktūras kopumu, kas ietver elektroapgādi, optisko kabeļu tīkla infrastruktūru, dažādu sensoru izvietošanu, kas lielu robežas uzraudzības darba daļu ļautu paveikt mākslīgajam intelektam. Jā, iesaistītās institūcijas attiecīgi būs ar mieru vājināt prasības pretendentiem. Jā, būs iespējas piesaistīt vēl papildus kompānijas un resursus, tad ir iespējams šos 30 mēnešus samazināt. Un mēs 2 nedēļu laikā atgriezīsimies ar šo ziņojumu kabinetā. Šodienas valdības lēmums pātrināšot arī Latvijas-Krievijas žoga izbūvi. Šim nolūkam tagad ir iezīmēts finansējums. Žogs uz robežas ar Krieviju plānots 25. gadā. Zanda Ozola-Balode, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.